Un ko dara Latvijas izlase Klēšņiks? Dodas laukumā kā vārtu sargs un Latvijas izlase spēlēs līdz spēles beigām un laukumā šobrīd ir 7 Latvijas handbolisti. Jurčak vai Jurčs nospēlē uzbrukumā. Kļūdās uzbrukumā un vārtos stājas Eivārs Klēšņiks, redējs. Nadīns un Klēšņiks atvaira metienu. Vārtos ir Eivārs Klēšņiks. Lūdzu, jums iespēja vērot atkārtojumu. Ko izdara Eivārs Klēšņiks? Fantastika! Kļūdās Latvijas izlase uzbrukumā, kļūdās Aivis Jurčs un vārtos nākas atgriezties pieredzējušam Eivaram Klēšņikam.